Šajā vakarā mēs ieklausīsimies Jēzus vārdos no Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas. Jēzus saka: Nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Jo patiesi es jums saku, ja kams debesis un zeme zudīs, pat vismazākais burts vai rakstu zīme no bauslības nezudīs, līdz tas viss notiks. Kas atmetīs kaut vienu no šiem vismazākajiem baušļiem un tā mācīs cilvēkus, tas tiks saukts par vismazāko debesu valstībā. Bet kas tos pildīs un mācīs, tas tiks saukts par varenu debesu valstībā. Jo es jums saku, ja jūsu taisnība nav pārāka par rakstu mācītāju un farizeju taisnību, tad jūs neieiesiet debesu valstībā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ar pirmdienu mūsu draudzē sākas teoloģisku diskusiju cikls par visiem svarīgākajiem kristietības jautājumiem un tēmām. Turpmāk pirmdienas vakaros visi trīs draudzes mācītāji savā starpā un kopā ar klātesošajiem diskusijas formātā runās par to, kam kristietībā ir jāpaliek un kam ir jāmainās, lai paliktu pati kristietība. Iespējams, līdzās citiem semināriem un pasākumiem šis neizklausās varbūt kā pats saistošākais. Un tomēr tas ir svarīgāks nekā daudziem varētu likties. Varbūt pat vissvarīgākais, ko mēs tuvākajā gadā vai pat ilgāk grasamies darīt. Gadiem ilgi atšķirīgas no līdzinējās kristietības izpratnes domas un idejas ir bijušas klātesošas mūsu kā mācītājus prediķos, lekcijās, iesveic mācībā, meditācijas vakaros un citur. Kādiem tas ir bijis kā balzāms dvēselei, citiem radījis sajūtu, ka kaut kas pašsaprotams tiek apstrīdēts, noliekts, pārvērsts. Dažiem jaunās pieejas un risinājuma ticība ir stiprinājuši un atjaunojuši. Citiem gluž otrādi tas ir vits nostāties aizsardzības pozīcijā. Daži kaut ko nedzirdētu, dzirdot ir sākuši domāt, bet kā tas sadar kopā ar to vai citu kristīgā ticībā? Arī mēs mācītāji paši esam pēdējo gadu laikā nonākuši pie arvien jauniem un jauniem atklājumiem, ka par vienu vai citu lietu kristīgā ticībā vairs nav iespējams runāt tā, kā varbūt runāja pirms 20 vai 30 gadiem, varbūt arī tā, kā mēs paši esam runājuši. Un mēs esam mēģinājuši kristīgās ticības saturu integrēt mūsdienu cilvēku skatījumā uz realitāti. Un tā ir kļūst skaidrs, ka šis un tas no līdzinējām formām un arī satura zaudē savu derīgumu termiņu un nozīmi. Un radusies izjūta, ka ir pienācis laiks ķerties pie korekcijām kristietības līdzinējā kursā nopietnāk, sistemātiskāk. Kopīgi mēģināt saprast, kam jāpaliek un kam jāmainās. Vai citiem vārdiem, kas vairs nedrīkst palikt nemainījies. Ir jāmēģina saprast, kādas pārmaiņas, kas notikuši vienā vietā, izraisa citā vietā kādas pārmaiņas. Kā tas viss, kas līdz šim ir izpaudies tikai kā atsevišķas domas, idejas, kā tas viss sadar kopā, kā tas veido kādu vienotu veselumu, kādu teoloģiju, kādu pasaules uzskatu, jā, ticību. Interesanti, ka pasaulē viens par otru daudz nezinādami ir daudzi cilvēki, kuros rodas līdzīgas mūsējām domas un idejas, vērtējumi un arī līdzīgi ieteikumi nākotnē. Ir tik ļoti neparasti atvērt kādu līdz šim man nezināma teologa grāmatu un konstatēt, ka viņš kā reiz ir nonācis pie tiem pašiem novērojumiem un secinājumiem. Un tad tu nesaproti, vai viņš no tevis ir norakstījis, nu diez vai arī tu no viņa, bet tu iepriekš viņu nebijis zinājis, tu nezināji, ka tāds pār ir. Visticamākais, ka patiešām neviens no viena te nenorakst, jo tas ir laika gars, zeitgeist. Proti kādā laikmetā
daudziem kopīgs domāšanas un apzināšanās veids, kā rezultātā vienlaicīgi un neatkarīgi dažādos cilvēkos rodas vienas un tās pašas atziņas un secinājumi, idejas un domas. Šie cilvēki ir mācītāji, teologi, filozofi, psihologi, terapeiti, mākslinieki, rakstnieki, mūziķi un daudz citi. Ir sajūta, ka mēs atrodamies kādā lielākā par mums katru, par konkrēto draudzi vai vietu plūsmā, kurā ģenerējas nākotnes kristietības aprises. Pie šīs plūsmas pasaulē vēl pieder ļoti neliels cilvēku daudzums, arī kristietībā, un tomēr tas nedrīkst mūs atturēt, darboties pie lietas, kas pārspējas mūsu katra mūža ilgumu. Teoloģe Mariona Kistenmachera grāmatas Integrālā kristietība vingrināšanās jaunā garīgā inteliģencē autore raksta. Mēs esam paudze, kuras uzdevums ir veicināt jauna, dzīvīga kristietības veida tapšanu un to īstenot mūsu pašu dzīvē. Šo vēlmi pēc mūsu reliģijas transformācijas atklāti līdzdava ļoti daudzi. Šīs nedēļas sākumā notikušajā Rīgas mācītāja konventā visās darba grupās nonāca pie slēdziena, ka problēmas liepjas valodā, kādā kristīgās ticības saturs tiek cilvēkiem nodots. Šī valoda daudziem kļuvusi nesaprotama, daudziem sveša. Tomēr es domāju, ka problēmas liepjās ne tikai valodā, bet arī pašā saturā. Daudz kas no šī satura ir kļuvis cilvēkiem nesaprotams un neticams. Un to nevar labot tikai ar valodas palīdzību. Kādā veidā šodien, kad mēs realitāti uztveram zinātniski un ar veselo saprātu, mēs joprojām varam ne tikai runāt, bet arī saprast augšām celšanos, mūžīgo dzīvību, debesbraukšanu, trīsvienību, Jēzus dzīves notikumus, viņa mācību par Dievu valstību. Mēģinājumu to saprast, kā mēs šodien to varam saprast, neizbēgam skar arī saturu. Kaut kādā ziņā joprojām mēs varam izdalīt Rudolfa Būtmaņa reiz teikto, ka vienlaicīgi lietot elektrību un mūsdienu tehnoloģijas sasniegumus un burtiski ticēt jaunā derībā atspoguļotajiem dēmoniem un ļauniem gariem nav īsti iespējams. Cik tālu ir iespējams iet jaunā satura meklējumos? Un tur, protams, mums ļoti, ļoti palīdz šodien dzirdētais Jēzus princips, ka viņš ir nācis bauslību nevis atcelt, bet piepildīt. Citiem vārdiem pārveidot, transformēt. Arī tas, ka Jēzus un arī Pāvils, kā to pagājušu svētdienu pieminējām, līdz pat dzīves savas dzīves beigām palika uzticīgi jūdu reliģijai, palika piederīgi savai kopienai, vienlaiks papildināja un interpretēja to no kāda pilnīgi jauna skatījuma un jaunas pieredzes un jauna virsuzdevuma. Arī šis Jēzus un Pāvila dzīves ceļš mums kaut ko grib pasacīt. Nesen kāds man teica, ka ja mainīsies ne tikai valoda, bet arī kaut kas no ticības satura, viņš vairs nevarēs palikt saistīts ar šādu kristietību. Tad nebūs iespējams vairs to pārstāvēt, tad būs jāiet prom. Tā var būt. Bet ir arī pilnīgi pretēji. Ja viss paliek kā ir, ja saturs nepiedzīvo kādas korekcijas un kļūst arvien nesaprotamāks un neticams, tad varbūt arī tā nav kristietība, ko grib un var pārstāvēt daudz citu šajā pasaulē. Katoļu reliģijas pedagogs un teologs Hubertus Hauptvās raksta, ka tas, ka kristietība ir 2000 gadu vēsture, vēl negarantē tās nākotni, un to apliecina tas, ko vēstī daudz, jo daudz mūsdienu cilvēku, ka viņi pārauj saites ar kristietības tradicionālajiem saturiem. Un arvien vairāk cilvēki ir viensprāts, ka bez nopietnām, pārdomātām, ar dzīves pieredzi, sasaistītām korekcijām, kristīgās ticības problēmas pasaulē nevar atrisināt.
Ja varbūt kādiem no vienas puses šķiet, ka tā ir tikai tāda Eiropas baznīcas problēma, ka lūk ir vainīgs rietumnieku liberālisms, citur viss ir pavisam savādāk, tā ir avošanās. Līdzīgi krīzes pavadieni redzam visos kontinentos. Šķietamā jauno baznīcu vitalitāte, kas redzama ārpus Eiropas, Āfrikā, Āzijā vai vēl kur, ir mānīga. Agrāk vai vēlāk šīs baznīcas saskarsties ar to pašu, ar ko saskaras vecās baznīcas Eiropā. Rodas iespējas, ka jo apgaismotāka, darbīgāka, progresīvāka kāda kultūra ir, jo spēcīgāk tā attālinās no baznīcas un tās tradicionālā vēstījuma. Cilvēka aiziešana no baznīcas negrasās samazināties un prognozes nav visai spīdošas, kā norāda sociologi. Ar skaistu runāšanu apavēšanu pie Dieva laikam te maz ko var līdzēt. Ir nobriedusi situācija, kur pamazām jāsāk piekrist bīskapa Džona Šelbija Sponga vienas no viņa grāmatas virsrakstiem. Kristietība mainīsies vai mirs? Nu, tik tālu nonākt, es domāju, negrib neviens no mums. Un tāpēc droši vien būtu bezatbildīgi sēdēt rokas klēpī salikušiem un gaidīt nezinu uz ko. Beigu beigās jautājums nav tikai par kādiem cilvēkiem tur ārpusē, par kādu mūsdienu cilvēku, kuram vairs reliģiskās lietas neinteresē, bet tas ir jautājums par mums, par katru no mums personiski. Kāda ir tā kristīgā ticība, kuru ne tikai pārstāvēt, bet arī sludināt un praktizēt gribam mēs? Gribu es? Kas ir ticības saturs, kuram ar prieku ticētu un kur ar prātu saprastu? Būt pavisam nevāgi, ja nonāk tik tālu, ka mēs piederētu kaut kam, kam paši vairs neticam, vai sludināt to, no kā esam iekšēji atsvešinājušies. Kāds cits katoļu teologs, un tas ir interesanti, ka daudzi jauno formu un saturu meklētāji tiešām nāk no katoļu baznīcas, vai ka viņiem tur iet vēl trakāk. Tātad katoļu teologs Karls Rāners bija pārliecināts, ka, es citēju, mūsdienās mēs pirmo reizi kristietības vēsturē atkal atrodamies cezūras laikā. Tieši tāpat, kā kad ebreju kristietība piedzīvoja transformēšanos helenizētajā kristietībā, kas kļūst saprotam un ticam visām impērijas tautām, ne tikai pašiem ebrejiem. Vienreiz kristietība, ko tādu piedzīvoja. Mēs zinām, ka cezūra tā ir pauze starp vienu pantu un otru, pauze literatūrā, mūzikā, kad no viena mēs pārējam uz otru. Un Rāners uzskatīja, ka kristietība izdzīvoja šobrīd tādu pauzi, tādu cezūru. Vienreiz jau tā notika, kad kristietība no vienas uz tikai vienu nāciju un vienu reliģiju vērstu fokusu uz ebrejiem transformējās jaunā veidā, kā to saka, inkulturizējās. Un kļuva saprotam nevairs tikai ebrejiem, bet kļuva saprotam un ticam visām impērijas tautām. Tā varbūt arī šobrīd mēs esam tādā cezūrā, tādā pauzē, kur kristietība pamazām kļūst ticama un saprotama mūsdienu cilvēkam visā pasaulē, visās apziņas attīstības stadijās. Jo šobrīd cilvēkiem, kuri atrodas racionālajā un vēl tālākās apziņas stadijās, tā vairs nav tik ļoti saprotama, kā mēs to gribētu gaidīt. Ja ebreju kristietība nebūtu helenizējusies, ja tā nebūtu izvauzusies un kļuvusi saprotama un ticama visām Romas impērijas tautām, visā toreiz zināmajā pasaulē kristietība būtu gājusi bojā vai izdzīvojusi tikai kā tāds lokāls ebreju kultūras fenomens. Mēs par viņu varētu lasīt kādās pētnieku grāmatās vai muzejā. Šī transformācija izglāba kristietības likteni. Un jaunajā derībā mēs jau varam nojaust, ka šī pārēja nebija nedz mierīga, nedz ātra. Tai bija daudz pretinieku, tur bija liels drāmas un milzīgs turbulences.
bet dzīvot cezūras laikmetā, pauzes laikmetā. Un tas ir laikmets nevis tikai pāris gadu. Tas nozīmē dzīvot vēl pie negataviem, nepabeigtiem formulējumiem un viedokļiem, dzīvot situācijā un laikā, kur kaut kas rodas, kur vēl nav skaidrs, kas tieši un kāds. Tas pats Rāners, patiesībā liels katoļu baznīcas teoloģijas spīdeklis. Viņš norāda, ka nav šaubu, ka nākotnē kristīgās ticības dogmas piedzīvos pārmaiņas, kādas mēs pat vēl šodien nevaram iztēloties. Dzīvot cezūras laikā, dzīvot pauzes laikā nozīmē, ka tas, ko es saku šodien, rīt iespējams atklājoties jauniem faktiem un argumentiem, būs jākoriģē. Tas, ko es teicu pirms 10 gadiem, nevis vairs ir derīgs šodien. Tāpēc cezūras laikmets ir diskusiju laikmets. Un te arī ir jāatmet ierastais paklausības tikums. Jo ne visiem līdšanējiem apgalvojumiem un izkristalizētajiem viedokļiem vairs ir iespējams paklausīt. Bet jaunais, kas nāk to vietā, kam paklausīs, tas jaunais, kam paklausīs nākamo gadsimtu kristiešu, vēl nav izveidojies. Ļoti svarīgi ir, ka mēs šajā ceļā neturam viens otru aizdomās. Kā savu grāmatu, integrālā kristietība iesāk kāds amerikāņu mācītājs Paul Smits, viņš raksta, es mīlu Dievu, es mīlu Jēzu, es mīlu baznīcu. Mana grāmata ir par šīm trim mīlestībām. Dievs ir manas dzīves jēga un manas un visu dvēseļu lielais mīlētājs. Dievs ir stāsts par dzīvi un dzīve ir stāsts par Dievu. Mana grāmata ir par jaunāku, skaidrāku vēcu, ar kuru lūkoties uz Dievu un Jēzu. Es liecinu par jaunu kristietības modeli un baznīcu. Tas mums ir jāņem vērā. Mums ir jāuzticās viens otru nodomiem un mērķiem. Mēs visi vēlamies baznīcu un kristietību, kas būtu saprotama, ticama un nozīmīga. Ak, kāds tas ir tāls ideāls, varbūt katram cilvēkam uz šīs planētas. Kā mēs varam sevi izprast šajā darbā? Šodien dzirdētajā evaņģēlija aprakstā mēs dzirdējām, kā sevi ļoti līdzīgā darbā izprata Jēzus. Viņš teica, nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Bet ko tas tieši nozīmē? Kā tas praktiski īstenojas dzīvē? Šķiet, ka Jēzum bija iemesls kādiem skaidrot, ka viņš nav nācis atmest bauslību. Droši vien tādu iespēju viņš atstāja. Kad Matejs, un šis ir teksts no Mateja evaņģēlija, kā varbūt jūs pamanījāt, kad Matejs runā par bauslību, ebreji to sauc par tōru, kad viņš runā par bauslību, mums ir jāapzinās, ka Matejs ar to saprot ko citu, nekā daudzi šodienas kristieši. Matejam bauslība, likums, tōra, ir Dieva gribas žēlastības pilna atklāsme un prieka avots. Dzīves gudrība, dzīves māka. Patiesībā tōra ir vēstījums, kā dzīvot laimīgu un piepildīt dzīvi un kā palīdzēt šādu dzīvi dzīvot arī citiem. Kad šo ebreju vārdu tōra pārtulko grieķiski un pēc tam arī citās indoeiropiešu valodās, mēs nonākam pie vārda likums. Un likums mūsu galvās ir kaut kas cits nekā dzīves gudrība, krājums vai dzīves mācība vai jo likums ir kaut kas autoritatīvs. Tas ir kaut kas juridisks. Tie ir noteikumi, tie ir likumi, tie ir normatīvi akti, kur mums pasaka, ir jābūt tā un ne citādāk. Taču ir vērts zināt, ka judaismā
Gan toreiz, gan tagad Tora nav tāda visiem un priekš visiem laikiem vienādi nodefinēta mācība. Judaismā vispār nav nekad tāda instance bijusi, kas varētu šādu mācību apstiprināt, šādu likumu, tā teikt, pieņemt. Jo visu laiku ir bijis tā, ka viens rabīns māca tā, un otrs māca savādāk, un tad tur ir tādi komentāri, un šitādi, un tādas interpretācijas, un šitādi. Jo Toru nepārtraukti ir jāinterpretē. Tā ir jāstāsta tālāk. Mata evaņģēlijā mēs skaidri redzam, ka tā nav kaut kāds likumu krājums. Viņai vienmēr jābūt dzīvai. Tā nevar pārvērsties sausos paragrāfos, kuri mums saka, ka jādara tā un tā, un nevar darīt šitā un šitā. Un Jēzus laikā daži farizeji, pie tam absolūti ne visi, bet daži, un ar tiem jau Jēzus visbiežāk arī strīdējās. Viņš jau nestrīdējās ar visiem farizejiem, bet tikai ar dažiem. Daži farizeji Jēzus laikā mēģināja šo Toru, šo bauslību, padarīt formālāku, to iežogot, nodefinēt, pabeigt, lai vairs nebūtu iespējami nekādu jautājumu, nekādas neskaidrības, nekādas interpretācijas un alternatīvas. Un lūk, pret to Jēzus iestājās. Tas daudzos radīja aizdomas, ka Jēzus iestājas pret Toru, pret bauslību. Līdzīgi varētu būt arī mūsu situācija. Kad mēs sakam, ka ticības saturam ir vajadzīga korekcija, ka ticības saturs nevar būt tikai sausa, nesaprotami, neticami teikumi, tad kādiem varētu likties, ka mēs uzstājamies pret pašu ticību. Tāpēc Mateja evaņģēlijā, un ne jau tikai vienu reizi vien, bet droši vien atkal un atkal tikai Mateja evaņģēlijā, tad tas tiek savilgts kopā dažos teikumos, Jēzus vienmēr neaizmirst apliecināt savu lojalitāti pret ticību. Viņš saka, bauslība un pravieši ir mūžīgi derīgi. Tiem gan nebeidzas derīguma termiņš. Tāpat kā debesis nebeidzas, tā arī šī Dieva žēlastības un mīlestības mācība un pieredze nebeidzas. Jo bauslība, Tora, ir stāsts par to, kā dzīvot laimīgu, piepildītu, mīlestības pilnu dzīvi un palīdzēt šādu dzīvi dzīvot un piedzīvot citiem. Ja šo stāstu padara par saviem paragrāfiem un normatīviem aktiem, no pašas Toras dzīvīguma var palikt pāri visai maz. Jēzus iestājās par Toras piepildīšanu ar dzīvi, ar realitāti, ar dzīves kontekstu. Jēzum Tora nekad nav bijusi, un viņš stājas tam pretī un negrib, lai tā būtu, ka tā kļūtu par moralizējošu un autoritatīvu likumu un noteikumu kopumu. Ļoti vienkāršs, bet spilgts piemērs, kā Jēzus piepilda bauslību nevis to atmet, atrodams jau uzreiz nākamajos pantos, kā un runā pēc šī, ko mēs šodien dzirdējām. Tur Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Ja Jēzus atmestu bauslību, tad viņam vajadzētu teikt kaut ko pretēju tam, kas ir tajā rakstīts. Viņam būtu jāsaka, bet es jums saku, nogalināt ir atļauts. Tā vietā Jēzus līdzinējo principu koriģē, viņš viņu neatmet, viņš saka, bet es jums saku, tēvu tēviem ir teikts nenogalina, kas nogalina nododams tiesā, bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedrijam. Bet kas uz savu brāli saka stūbais, bezdievi, tas nododams sēles ugunīs. Nu, tur tā ir rakstīts, tā tiešām ir. Kad par šo tekstu jautāja Augustīnam, viņš esot atbildējis. Tas, kurš kaut kam, kas jau ir pilvēkvā to, kas tam trūkst, neizmaina neko no līdšanējā. Tais notrādi. Līdšanējais tādā veidā tiek apstiprināts un pavairots. Un es domāju, ka tādai ir jābūt arī mūsu darba metodei un jēgai.
Mēs neatmetam neko no ticības satura. Mēs to koriģējam, pilvēkot tam, kas ir to, kas tam trūkst. Bet to, kas tam trūkst, rāda mūsu pieredze, mūsu laikmets, mūsu attīstība, mūsu sapņi un ilgas. To, kas trūkst, rāda mūsu sapnis par pasauli, kāda tā varētu būt. Nav tā, ka tur jau trūkst no paša sākuma. Nē, nē. Tas ir kāds process, kāds ceļš, kas vienmēr notiek. Un mēs esam kādos lielos griežos, kur vairs nav daudz lielu iespēju un variantu, kā tam, kas ir, pielikt klāt to, kas tam trūkst. Vai ticība arī turpmākajos gadu desmitos un simtos, un kas zina, varbūt tūkstošos, joprojām būtu kaut kas tāds, kas palīdz cilvēkam dzīvot laimīgi un piepildīt dzīvi, un kas iedvesmo cilvēku šādas dzīves, palīdzēt dzīvot un piedzīvot arī citiem. Un šī sapņa dēļ arī mēs esam visi Jēzus, tieši Jēzus mācekļi. Āmen.